Re, viss ēters ir te! Nav šaubu par sabiedroto NATO garantijām, un Baltijas valstu aizsardzības plāni tiek nepārtraukti uzlaboti, Latvijas televīzijai teica aizsardzības ministrs Artis Pabriks. Viņš uzsvēra, ka NATO plānus publiski neapspriedīs, un Igaunijas premjeras izteikums nosauca par nevietā esošiem. Es esmu nedaudz kritisks par šādiem izteikumiem pašreizējos apstākļos, jo, protams, ka ir skaidrs, ka situācija attiecībā ar Krieviju nebūtu nav viegla. Gan ņemot vērā to, kas notiek Ukrainā ar Krievijas iebrucējiem, gan vispārējo, bet vienlaikus mēs esam pāris dienas pirms Madrides samita. Ļoti nopietni strādājam ar mūsu sabiedrotajiem par to, kādas detaļas mums ir varbūt jāmaina, kas mums ir jāuzlabo attiecībā uz piektā panta īstenošanu, ja nu gadījumā tāda situācija būs. Līdz ar to es domāju, ka šeit drīzāk es ieteiktu gan mūsu kolēģiem Igaunijā, gan citur varbūt tās kopā ar mums strādāt aizkulisēs, bet pašreiz pirms NATO samita šāda veida runas par plāniem ir vienkārši, manuprāt, nevietā, jo ir pilnīgi skaidrs, ka runas par plāniem vai par NATO veidiem, kā viņi varētu atbildēt uz iespējamu Krievijas draudu vai kā citādi, tā nav lieta, ko mēs avīzēs diskutēsim.